Eksperiments numur 2 – citrona baterija. Lai paveikšu eksperimentu, tev būs nepieciešami citroni, nestrādājoša eglīšu lampiņu virtene, vara monētas, naglas un vadi. Tātad Dāvis gribēja zināt, kā iedegt lampiņu bez baterijas. Nu, tās nav iespējams. Nu, ko tu te runā? Nu... Labi, taisnība jau ir. Bez baterijas nav iespējams, bet bateriju var uztaisīt pats, izmantojot citronus. Ko mēs arī tūlīt darīsim? Nu, beidz. Nu, rādi. Tātad, vispirms pats pamats katrai baterijas šūnai būs citrons. Mēs citronu, lai izmantotu bišķiņ efektīvāk, mēs sagriezīsim katru citronu četrās daļās. Tātad, mums jau būs četras baterijas šūnas no viena citrona. Tātad, šis ir pamats. Tālāk mums ir jāpaņem vara monētas. Šīs ir parastās eurocentu monētas. Tas ir vara monētas, manējās monētas. Vara eurocentu monētas, tieši tā. Spraužam iekšā citronā monētu. Un turpat blakus spraužam iekšā naglu. Un svarīgi, ka nagla ir cinkota. Apkārt ir cinks. Ja? Bet pamatā gandrīz visām naglām arī ir apkārt cinks. Tātad monēta un cinka nagla. Tuvu. Man nesaskarās, bet tu. Nē, nesaskarās, bet tu, jā. Labi, nesaskarās, bet tu. Šeit. Nu jā. Tā, man ir arī iztaisīts. Ir. Nu, ar četrām visticamākais arī būs pa švaku, jo pagaidām mums ir tikai 2 volti, un tas būs ļoti maz. Tā, tagad ir uzmanīgi jāslēdz visas virknē. Tātad, sākam no vienas puses. Vienu galu pie varu monētas, otru galu pie naglas. Jā. Tālāk. Atkal vienu galu pie vara monētas, otru galu pie naglas. Tā, tagad spraužam pie vara monētas vienu galu un otru galu pie naglas. Un tagad jāliek diodu ķēdē. Tātad. Nu? Kur mums palika lampiņa? Kaut kur tur. Aha, nekur ir. Tā tikai tagad nevar zināt, kurš mums ir. Kurš ir kurš? Plus un kurš mīnus. Jā, tā. Nu? Hei, Dag! Tas ir neticami, klausies! Citroni ražo elektrību, tas ir fantastika! Nu, baigši, to es nezināju. Tas ir vienreizēji, klausies! Vai tas citrons pēc tam ir ēdams? Nu, es neieteiktu ēst pirmkārt jau tāpēc, ka nauda ir viena no netīrākajām lietām uz pasaules. Jā, nauda ir šausmīgi netīra. Fuj, nē, nevajag labāk. Ēst labāk, nevajag.